Labrīt, tuliņ, pulkstenis jau 7. Dzestras rīts Latvijā. Lielākajā valsts daļā temperatūra tikai 2 līdz 5 grādi. Vidzemes ziemeļos Igaunijas pierobežā vietām tā noslīdējusi līdz nullai, bet siltāks pie jūras 8-9 grādi. Dažvieta ziemeļa Kurzemē, kā arī Vidzemē īslaicīgi līs, citviet debesis skaidrojas. Un dienas gaitā Latvijas austrumos Vidzemē, Latgalē un Sēlijā ik pa laikam uznāks īslaicīgas lietusgāzes, brīžiem pat stipras ar krusu, priekšpusdienā iespējams arī ar ko negais, bet Kurzemē un Zemgales rietumos laiks šodien būs saulaināks. Mērena stipras ziemeļa rietumu vēju piekrastē gan joprojām brāzmas līdz 15-18 metriem sekundē un gaisa temperatūra pēcpusdienā lielākajā valsts daļā ap 9-11 grādiem, austrumos vēsāks 6-7 grādi. Arī Rīgā ik pa laikam šodien uznāks lietus, priekšpusdienā iespējama arī krusa un pērkona negaiss, temperatūra pakāpsies līdz 8-9 grādiem, bet šobrīd galvaspilsētā tikai 4-5 grādi arī dzestras rīts. Īs par dažām turpmākajām dienām nākamā nakts arī augsta, tikpat kā visā Latvijā temperatūra rīt no rīta būs tikai ap 0 plus 3 grādiem un vienīgi piekrastē siltāks līdz 5-9 grādiem, rīta dienā 7-12 grādi, nokrišņi vietām būs neliels lietus, bet lielākajā valsts daļā gan nākamā nakts, gan rītdien paies bez lietus un rīt uzspīdēs saule. Savukārt trešdienas naktī visā Latvijā līs līdz ar to siltāks 5-9 grādi, dienā 6-11 grādus augsta. Temperatūra lokālas lietusgāzes vietām ar pērkonu negaisu, bet nedēļas otrajā pusē laiks kļūs sausāks un jūtam augstāks, par to jau pēc brīžu runāšu vairāk ar kolēģiem. Pareizs laiks ir 7.